Es esmu ļoti pārsteigts, cik daudz cilvēku, ko es pazīstu, ir gatavi ļoti daudz enerģijas un laika veltīt, lai ietaupītu kaut ko. Nu, tā kā, jā, kuponi un jā, rekur, atlaides. Un... Es šeit ietaupīšu 5 eiro vai rekur, tur būs kaut kāds 100 eiro iegums, un tas viņam paņems tik daudz enerģijas un laika, bet viņi nav vēl, gatavi vismaz tikpat laika veltīt, kā nopelnīt vairāk vai ieguldīt. Nu, tā kā, tur ir jāmaina tas mindsets visiem tam cilvēkiem. Tāpēc bieži, kad kāds man pasaka, rekur, es tur dabūju kaut kādu dīlu vai kaut ko. Nē, nu jauki, bet tā kā, kas ir ar to... Nezinu, trešo pensiju līmeni, par ko mēs runājām pirms pusgada un gada, un lai kāpēc tur nekas nav izdarīts. Čau, mani sauc Valters Vestmans, un šis ir raidījums Jauni un bagāti, kur es aicinu sarunām foršus un interesantus latviešus, kas ir sasnieguši lielas lietas dzīvē, un skatos, ko mēs no viņiem varam mācīties. Un šodien pie manas studijā bija Dāvis Siksnāns. Dāvis bija Printful līdzdibinātājs un uzņēmuma vadītājs apmēram 10 gadu griezumā, un Dāviņa vadībā uzņēmums uzauga līdz apmēram 1600 darbiniekiem visā pasaulē, un kļuva par Latvijas pirmo vienredzi. Dāvis šobrīd ir uzņēmuma Mapon valdes loceklis, draugiem kapitāla investīciju direktors un eņģeļu investors. Un šī bija ļoti forša epizode. Mēs runājām par prasmēm, kas ir nepieciešamas, lai strauji augtu karjerā. Dāvis dalījās ar dažādiem piemēriem, ko viņš ir izdzīvojis Printful laikos, gan algojot cilvēkus, gan paceļot cilvēkus augstākās pozīcijās. Mēs runājam arī par investīcijām, par Dāvija pirmajiem soļiem investīciju pasaulē, kā viņš sāka investēt, kā viņš investēja brīdī, kad viņš bija Printful vadītājs un kā viņš skatās investīcijām šobrīd un daudz visādām citām foršām lietām. Tā kā tiešām ļoti forša epizode ikvienam, kas meklē iespēju, kā strauji augt karjerā un kā spērt pirmos soļus investīciju pasaulē. Čau, Dāvi! Čau, paldies, Walter. Paldies, prieks, ka esi ieradies. Rekur, es gatavojoties šai sarunai, es īstenībā atcerējos, man liekas, tādu pirmo sarunu, kad mēs runājām, mēs abi pārziemojām ārpus Latvijas tajā laikā, es biju taizmē, tu, man liekas, biji Tenerifē. Un es atceros pēc tās sarunas, pirmā lieta, ko es izdarīju, lejuplādēju Things aplikāciju, man liekas, to es izdarīju pusstundas laikā, Un drīz pēc tam es arī izlasījuši to Getting Things Done grāmatu, un es vienkārši atceros, un bija kaut kā tāda interesanta sajūta, kad es domāju, tev ir tik tāds foršs mindsets par lietām, un man pirmajā brīdī sāka likties, nu, kad it makes so much sense, ka tu esi uzņēmuma vadītājs, un tajā brīdī tu vēl biji, tas jau bija pāris gadu atpakaļ. Un man uzreiz radās viens pirmais jautājums, ar ko es šodien gribēju iesākt, kādēļ tev pašam liekas, kādēļ tev uzticēja vadīt Printful, jo skaidrs, ka draugiem grupa tajā laikā bija izveidota tāda vide, kad cilvēki var eksperimentēt, var attīstīt dažādas idejas, bet tajā pašā laikā uzņēmums sāka vienā brīdī ļoti strauji augt, un tevi, nu tā teikt, varēja noņemt no trases jebkurā brīdī, bet tu tur palika diezgan ilgi. Kā tev pašam tagad atpakaļ skatoties liekas, kas bija kaut kādas galvenās īpašības, kuru dēļ tu spēji tik ilgi, nevis tik ilgi tur palikt, bet kādēļ tu uzticēji šo lielo uzdevumu? Nu, vislabāk jau to atbildētu Lauris Liberts un Agris Tamans, kas ir dibinātāji, bet nu, es varu tikai minēt, ko viņi varētu būt domājuši un kāpēc tā bija. Bet nu, es sāku strādāt grupā, kad man bija 18 gadi. Varbūt tajā brīdī vēl nevarēju tik ļoti lielas lietas piešķirt. Man bija jāpierāda sevi kaut kā uzņēmā iekšē. Un pagāja 4 gadi. Kamēr es tur strādāju, līdz man uzticēja Printful, vai pareizāk sakot, mēs nonācām līdz Printful idejai. Pirms tam es strādāju ar virkni citiem projektiem. Draugiem LV arī darbojos portālā, veidoju tur sadaļu projektus, mobilu aplikāciju projektus un tam līdzīgi. Bet man liekas, ka vienreiz kaut kad Lauris arī kaut kur iekšēji teica, nu viena lieta bija mācīšanās, jaunu lietu tā kā apgūšana. Un viens no iemesliem, kāpēc tik ilgi arī 10 gadus tur varēja darboties, ka ejot cauri uzņēmuma attīstības fāzēm, es tikai nemitīgi mācījos jaunas lietas. Ok, mums ir jauna attīstības fāze. Šajā attīstības fāzē man ir jāuzzina kaut kas vairāk par, nezinu, kā darbojas tieslietu sistēma Amerikā. Ja? Un viss, un tad tu mācies, lūdz padomu, lasi grāmatas par to,
un pielāgojies. Jā, jo tās lietas, ko es mācījos vai lasīju uzņēmumu sākuma attīstības fāzē, jau bija pilnīgi citādākas kā vēlāk. Tā kā primāri tā bija mācīšanās. Nu, ja vēl citi faktori, tie 4 gadi, tas kaut kāds track records, ko es izdarīju tur, tajos projektos, ko redzēju Lauris Agris, nu, es domāju, ka es centos vienmēr tu izdarīju pēc labākās kvalitātes, un tie, nu, rezultāti arī ļāva, tā kā, uzticēt viņiem kaut ko lielāku. Un man vienmēr bija interes par Ameriku. Tas arī varbūt ir faktors, jo es, pareizi, mēs būtu gribējis studēt Amerikā uzreiz, bet es nevarēju to atļauties pēc 18 gadiem, bet man izdevās dabūt Amerikas latviešu stipendiju, un es vienu gadu tur studēju. Un tas sakrita ar laiku, kad Lauris arī teica, ka hei, Latvijā ir kaut kas sasniegts, mēģinam iekrot Ameriku. Viņš aizbrauc uz Ameriku, es aizbraucu uz Ameriku, mēs bijām, nezinu, vienā laika zonā, es turpināju strādāt draugiem grupu no Amerikas, paralēli universitātei tur, un mēs sākām sadarboties. Un pārējie uzņēmumi vadītāji bija vairāk vērsti uz projektiem, kas bija lokāli, tur es Latvijā vai Baltijā uz Eiropu, es biju vienīgais tāds, kas bija super fokusēts uz Ameriku, Un uz projektiem un uz tiem, kas tur saistīts. Un tas bija baigi arī svarīgi Printful un citu projektu attīstībā tieši marketinga zināšanas un zināšanas, kā pārdot lietas amerikāņiem. Un no tiem cilvēkiem, kas tur bija grupā, tā kā man tas laikam vislabāk sanāca. Mm-hmm. Mācīšanās ļoti tāda forša līdz galam nenovērtāta lieta, ko, man liekas, salīdzinoši maz cilvēki dara. Nezinu, piekrīt, nepiekrīt par tādu pašmācīšanos, pašizglītošanos. Nu, mēs visiem ir jāmācās. Mēs visiem, nezinu, skolai, augstskolai cauri, bet ļoti mazi to cilvēks tā kā izdara vairāk nekā skolā, augstskolā viņiem prasīts. Tā kā arī ārpus darba, nu, tā kā, nezinu, tur atlasē mēs skatāmies, ok, te ir tavs rezumē, a ko tu esi darījis pēc pašinstitīvas ekstra vēl vairāk? Vai tu pēc pašinstitīvas klausies podcasts, lāsi grāmatas un tamlīdzīgi? Un jāsaka, to cilvēks skaits ir minoritāte. Tā kā vajag tādus vairāk cilvēkus, un mēs mēģinājām tā kā tieši tādus cilvēkus tā kā atlasīt un meklēt, kuri vienkārši izbauda mācīšanos. Un viens no iemeslam ir tāds, ka dažādās nozarēs nevar atrast visus speciālistus Latvijā. Bet ja tu gribi ņemt cilvēkus no Latvijas Latvijā, tad principā tev jāņem tāds cilvēks mācīsies, nemitīgi mācīsies, jo... Ja tur Amerikā ir 300 miljonu iedzīvotājiem, mums vajag tur raķešu zinātnes speciālistu, tur tādu, nu, okay, tur ir desmitiem cilvēku, no kā izvēlēties, ja, kuriem ir tieši specifiski zināšanas Latvijā, nebūs. Un tāpēc tev jāņem tas cilvēks, kas būs pielāgosies uzņēmuma attīstības fāzēm, caur mācīšanos. Tu, man liekas, jau daļai sāki atbildēt uz nākošo jautājumu, ko es tev gribēju prasīt, jo es atceros vēl gadus atpakaļ, kad Printful bija tādā straujas izaugsmas fāzē, varēja novērot diezgan daudz gados jaunus cilvēkus, kas bija salīdzinoši augstās pozīcijās. Un tad suns jautājums bija, kāds būtu ieteikums jaunam augstskolas beidzējiem, kas gribētu sev strauju karjeras izaugsmas, ko viņu mudinātu skatīties, vai ir kaut kādas prasmes, ko trenēt, kaut kas, ko paturēt prātā. Mēs tikai viens esam sapratuši tādu nemitīgu mācīšanās, varbūt ir vēl kaut kas, kas nāk prātā. Nu, ja tu vēlies, kā tu sāki, strauju karjeras izaugsmu, baigi svarīgi ir izvēlēties arī pareizu uzņēmumu. Man jāsaka, ka birkno organizācijās Latvijā, kas, piemēram, strādā vietējā tirgu, viņas ir iespējams limitētas dēļ mūsu valsts ekonomikas un demografijas, un viņas arī nevar augt ātrāk kā, nezinu, Latvijas IKP. Un tur nevarēs, pat ar jaunietis ar lielākām ambīcijām iespējams nevarēs dabūt to hiperizaugsmu, ko viņš tā kā meklē. Tāpēc ir jāizvēlās, manuprāt, strauji augošu uzņēmumu, eksporta uzņēmumu, un tā kā, ja tu esi jauns, tu esi gatavs eksperimentēt un riskēt ar startupiem. Ej, apmeklē TechChill, nu, kā viena no lielākajām startup tehnoloģiju konferencēm. Saproti, kas tur prezentē, kādi cilvēki, nezinu, lasi attiecīgos mēdījus, kas raksta par startupiem, un saproti, vai kāds no tiem startupiem tevi interesē un mēģina strādāt tieši tajos. Jo es, piemēram, varēju nonākt citā organizācijā kā draugiem grupu, un iespējams, es te nesēdētu, es būtu citā organizācijā nonācis. Un to es varu arī, nezinu, teikt par virkni Printful kolēģiem. Viņi nonāca pareizajā uzņēmumā, un tas kombinēts kopumā ar nu, viņu personīgajām īpašībām noveda pie tās straujās izaugsmas. Nu, ja viņi būtu nonākuši citā organizācijā Latvijā, tad tā galīgi nebūtu. Bet ārpus pareizās organizācijas un mācīšanās, es teiktu, nu, detaļas un ļoti kārtīgi un kvalitatīvi izdarīt. Ja mēs sākam kaut vai ar pieteikumu, nu, vakancei,
Nezinu, cik bieži man bija jālas ne tikai gramatikas kļūdas, ja, kas vispār mūsdienu pasaulē, kur tev dators un AI izlabos gramatiku, gan latviešu, gan angļu valodā, tas ir tā kā pats pamats, un tu to nevari kļūdīties, bet nu kaut vai tādas lietas, tā kā, hei, nu, ja es lasu, ka cilvēks pieteicies uz Printify, nevis Printful, jā, nu viņš jau pat uzņēma nosaukumu, nespēja pareizi uzlikt, tā kā mums Latvijā ir vairāk uzņēma ar līdzīgiem nosaukumiem. Tas jau ir kaut kāds sarkanais karoks, kad, hei, viņš nav pietiekami lielu uzmanību pievērš šeit. Un tad mēs, protams, atlasē veicām arī testa uzdevumus, un nu, testa uzdevums bija tas tā kā paraugs, kas tev būs reāli ikdienā jādara. Un tur daudz cilvēki vienkārši parādīja, kur ir nu, tas, ko mēs vēlamies, un kuri nav, kuri ir gatavi ielikt to darbu. Nu, vienā brīdī bija kaut kāds, nezinu, tirgus tik ļoti spēcīgs, līdz ar cilvēku pasaka, es nepildīšu testu uzdevumu. Nu jā, nu tad viņš arī nedarēs mums, tā kā, nu mēs nevaram, tā kā, ne, nu, mums ir jāredz tajā testu uzdevumā, ka cilvēks ir gatavs ielikt darbu un mācīties un tam līdzīgi. Tā kā absolūta kvalitāte, detaļas, precizitāte un tiešām darbs jau ieliks pašā pieteikumā ir tas, kas tev dabūs uz interviju. Un tas ir tiešām tas tā kā paraugs, kā mēs domājam, ka darbinieks varēs strādāt, ka viņš pie mums strāk strādāt. Te testa uzdevuma īstenībā ir ļoti interesanta lieta, jo es pats atceros sevi augstskolas kurpēs, kad tikko meklēju pirmos darbus un man sūtīja testa uzdevumus, kurus man aizēja pildīt kā daļa no pieteikumiem. Un es tajā brīdī atceros, es vienkārši domāju, nu kam tas vajadzīgs kaut kādi, nu, jāsēž tur divas stundas, jādomā kaut kas tur jāraksti un likās tāds, nu, priekš komandas vajadzīgs, bet tagad, kad es esmu otrā pusē galdam, kad es pats esmu meklējis cilvēkus, tad es saprotu, cik īstenībā tas testa uzdevums ir ļoti, ļoti svarīgs un ir daudz reizes bijis, kad cilvēks atnāk uz interviju, tu ar viņu izrunājies, liekas viss super ļoti forši, bet, nu, tomēr nosūta testa uzdevumu. Un testa uzdevums ir, nu, tāds straight to trash, apmēram. Un tu saproti, ka cilvēks māk labi runāt, yeah. bet viņš tik īsti līdz galam nemāk izdarīt neko. Yeah. Un tādēļ visiem, kas klausās un grib atrast kaut kādu tiešām foršu labu darba vietu, nu, nevajag par zemu tos testa uzdevums novērtēt, jo cilvēki viņš tiešām skatās un tiešām pēc viņiem arī vērtē. Un bieži tas pat ir daudz, daudz svarīgāks faktors nekā tas, ko intervijā māk pateikt. Yeah. Un kā jūs varat sagaidīt, ka, nezinu, cilvēks saka strādāt? Strādās dienā 8 dienas, bet viņš nav gatavs 2 stundas pastrādāt uz testa uzdevumu. Mm-hmm. Nu, tā kā, tu neesi gatavs 2 stundas uz testa uzdevumu, tad pēkšņi sāks strādāt un būs gatavs 8 stundas katru dienu tā kā strādāt. Mm-hmm. Nu, tas arī ir veids, kā sevi kvalificēt vakancē. Vai tas, kas ir testa uzdevumā, ja viņš ir sastādīts pareizi no darba devēja, tad vai es esmu gatavs? Ar to darboties ikdienā 40 stundas nedēļā domāt par šīm problēmām un izaicinājumiem. Tā ir. Es atceros, kad bija mums neatkarīgu investoru apvienības vakars, kur mēs tev bijām uzaicinājuši vienu ļoti foršu ideju pamet, par kuru es nebiju nekad aizdomājies, kad bija vairāki cilvēki, kas nāca toreiz Printfulā pieteikties darbā, un kad viņam jautāja, kāpēc, viņam tā atbilde bija nu, tāda ļoti straightforward, kad es paskatījos Lursoftā, kāda uzņēmuma ir izaugsme no gadu uz gadu, un tas ir tagad galvenais iemesls, ka es gribu ielikt šajā uzņēmumā, kamēr viņš vēl ir izaugsmes stadijā. Jā, nu tas ir, man liekas, tur tas teiciens nāk no, man liekas, Sherlīs Sandbergas, kas pievienojās Facebookam, tagad, nu, Marka Zuckerbergs sāka viņa, ka viņa bija 21 gads vai kaut kas tāds, nu, Harvardā mēs to stāstu zinām, un tad Sherlīs Sandberg bija tas pieaugušais telpā, kas tā kā palīdzēs visu sakārtot, viņa nāca no Google, kur viņa izveidoja tā kā advertising departamentu, un viņa teica, man liekas, pa Facebooku tāds, ka, nu, ja tev lūdz pievienoties raķitei, tu neuzdod vairāk jautājumus, tu vienkārši kāp iekšā. Mm-hmm, tas labs. Tu jau minēji, ka jūs ar ASV diezgan daudz strādājāt. Tavā pieredzē es skatītos, kāda ir vispār cilvēki Latvijā, kāda ir cilvēka ASV darba kultūra, attieksme, ambīcijas. Ir kaut kādas līdzības, ir kaut kas, kas ļoti mums pietrūkst, kas mūs tā kā bremzē vispār kā Latviju, kā darba tautu, ja to tā var nosaukt. Ir atšķirības. Testa uzdevuma, perfekts piemērs, kur ir atšķirības. Tā kā latvieši intervējoties sevi tā kā ļoti tā kā pieticīgi pārdod darba devējiem.
amerikāņiem nav sveša, nu, piecicība nav ar tas, ar ko viņi ir raksturīgi, viņi ļoti labi sev pārdos, fantastiski izteiksies. Man liekas, viņa arī izglītības sfēra ir vairāk saistīta ar to, ka nevis viņi raksta tur uzdevumus un kontroldarbus, bet viņi konkrēts diskutē un ļoti bieži tā kā jau no ļoti zema vecuma visiem bērniem jārunā un jāargumentē pārējās klases un skolotāju priekšā savu pozīciju. Tā kā ar to viņiem viss ir kārtībā. Bet atkal, kad es nonāku pie testa uzdevumiem, es teikšu, tā kā latvieši performē vidēji labāk. Nu, varbūt mums vienkārši bija arī lielāks darbdevēja brands, un mums izdevās atrast labākus cilvēkus, bet nu, tā kā latvieši ir izcili darītāji, viņi arī ir gatavi mācīties, bet klibo pārdošana, sevis pārdošana, savas uzņēmuma pārdošana, mārketings, nu, tur amerikāņi ir labi, tāpēc nu, mēs redzam, ka virkne tā kā organizācijās ir tā, ka pārdošana un mārketinga bieži ņem iniciatīvu amerikāņi, viņi arī ir, nezinu, izveidojuši un inovējuši šajā nozarē, mēs tur, nezinu, Mad Men seriālu varam skatīties, kā viņi ir attīstījuši reklāmas nozaru un tomlīdzīgi, un to var redzēt. Tā kā viņiem ar to ir panācis, sanācis labi, tas arī, interesanti arī, nezinu, par amerikāņu filmām, jā, mēs pasaules skatās amerikāņu filmas. Nu, neviens nestās Eiropas filmas, mums nu, pēdiņās, jā, bet nu, viņiem ir izdevies radīt produktus, kur ir starptautiski izcili, un es domāju, ka lielā daļa pamatā tur ir labs mārketings. Latvijā ir mums tas teiciens, labām lietām mārketingu jau nevajag, cilvēki paši nāk. Jā, tā ir virkne uzņēmumu un organizācija Latvijā problēma. Jā, tā kā tas ir tā kā, mums ir mākslinieki, zinātnieki, idejas autori, kas domā, kā tu teici, jā, ka produkts pats sevi pārdos, tas gandrīz nekad nav taisnība. Nu, es nezinu, nav taisnība. Lielākoties tur būtu jāmeklē tiešām piemēri tam. Un jā, mums ir problēmas ar to, kā aiziet līdz klientam, kā pasniegt produktu. Es vairākas reizes teicu, ka Printful sākumā, pirmkārt, es mācījos mārketingu arī Amerikā, tas bija tā, ka es apmaiņā, tas bija, kad galvenkārt mārketinga kursus ņēmu, un tad liela daļa no mūsu tā kā, sākotnējās mārketinga komandas formēja ārzim latvieši. Kanādas, Austrālijas un Amerikas latviešu konkrēti. Tā bija tā kā iedeva pašu bāzi, un pēc tam daļai aizstājām un pievienojām audzējot komandai angļu filoloģijas absolventus no Latvijas universitātes. Tad viņi maģistra grādā šeit Latvijas universitātē apguva angļu valodu, jo mans uzskats ir tāds, ka darba vidē angļu valodu nav iespējams iemācīties. Tā ir viena no tām lietām, kas ir jāiemācās tev iepriekš. Nu, mums ir bijuši mēģinājumi sūtīt cilvēks kursos un tamlīdzīgi. Tas paņem pārāk daudz laika un tas nav iespējams. Tāpēc mēs paņēmām cilvēkus, kuriem angļu valoda nav problēma, mēs mārketingu iemācījām. Labs. Bet tā ir ļoti izteikta lieta. Īstenībā es tagad atceros arī, kad es beidzu augstskolu. Es beidzu augstskolu ar domu, kad pārdošana un mārketings ir tāds baigais fufalis, bet vo, finanses, tur audits un kaut kādas tās, es nezinu, vai viņas var nosaukt par tādām hard science vairāk. Skolas laikā tajos 3 gados bija iedzīts, ka tev ir jāiet, jāmācās skaitļi, Exceļi, tabulas, bet mārketings pārdošana, nu, tas tādā otrajā plānā iet. Bet tagad mēs ar draugiem, bijušiem kursbiedriem runājam, un mums ir vairākiem savi uzņēmumi, un tu reāli saproti, ka nu, pārdošana ir pats galvenais, jo tev var būt labākais produkts pasaulē, ja tu viņu nemācēs pārdot, nu, paldies, tev nav biznesa. Tāpatās arī, ja tev ir viduvējs produkts, bet viņi baigi labi mācēs pārdot, tevs biznesis drīzāk ieskriet labāk nekā tam, kam ir tas produkts labāks. Un es arī esmu daudz domājis, un es neesmu saprotis, no kurienes mums tas nāk, un kā var cilvēkiem nedaudz pagriezt to domāšanu, lai sāk sevi nedaudz vairāk pārdot, nu gan sevi, gan uzņēmumu, gan produkts, gan visu pārējo. Nu, viens iemesls, kāpēc mums Latvijā ir tur biznesa procesa outsourcing uzņēmumi, ir tāpēc, ka mums ir tie labie finansisti un grāmatveži un citu juristi un citu profesiju tā kā veicēji. Tur varbūt mārketings mazliet citādāk strādā, bet mums ir krietni mazāk
veiksmīgu brendu, lielu uzņēmumu, kur ir zinām un šeit radušies un tā kā aizgājuši starptautiski. Un tur ir tā problēma ar marketingu. Kāpēc? Nu, šeit atkal jāstāst, diemžēl, kā daudzās lietās mūsu vēsturi. Jā. Padomu laikā marketings nebija aktuāls. Tu nevarēji vispār neko nebija. No tā izdarīt. Ja kamēr rietumu pasauli to visu attīstīja un veidojās tās visas lietas. Bet tāpēc ir kaut kāda paudze, kuriem tas nebija apgūts un apmācīts, bet tad ir nākošā paudze, kā nezinu, es un mēs, kur mums nav atmiņas par to laiku. Mēs esam uzaugši pasaulē, kur amerikāņi dominē ar saviem brendiem un savu marketingu, un mēs cenšamies to replicēt un mācīties. Un vēl viena lieta, tā angļu valoda ir super svarīga, tāpēc, ka es vēl šodien tikos ar uzņēmumu, kas tur, viņi mācās no, tā kā, primāri citiem latviešiem, kas ir ok, mēs šeit arī esam latvieši, bet ja tu gribi tiešām būt pasaulē labākais, tev ir jāmēģina mācīties no pasaulē labākajiem. Un, nezinu, jau tīņa vecumā es klausījos jau podcastus, Twitterī sekoju labākajiem nozares cilvēkiem no Amerikas un citām vietām pasaulē un neaprobežojos tikai ar sevi ar labākajiem Latvijā. Šeit bija foršs tavu citātu no HR podcasta atredzes, kur tu teici, mums caur podcastiem un grāmatām ir pieeja labākajiem prātiem pasaulē. Nevienam nav nekādu attaisnojumu nemācīties no labākajiem, jo viss ir pieejams un arī bez maksas. Vai par mazu samaksu grāmatu nopirkt, piemēram? Nu jā, tas, ko es arī gribēju teikt, kā man cilvēks pēc rekomendēja labāko cilvēku tajā nozarē Latvijā, es teiktu, kāpēc Latvijā? Kāpēc obligāti ir vajadzīgs tas, ka tu viņu var aizsniegt? Tā kā. Es tev varēju ieteikt kaut ko, bet tas būs ārzemēs, tā kā ej pie viņiem. Forši. Kurā brīdī tev vispār dzīvē ienāca investīcijas? Jo šobrīd tu no Printful esi prom, bet tu esi ļoti aktīvs investors. Bet vispār, jā, atskatoties apakaļ, jo atceries, kurā brīdī tev tas viss sāka nākt dzīvē, nevis tieši aktīvi investori dzīve, bet kad tu sāki vispār domāt par naudu, par investīcijām, par finanšu tirgiem. Nu, par tad, tā kā man droši vien tā investīcijas un tās lietas sākās, sāku man droši vien ar kaut kādu krāšanu un budžetēšanu, ja tur tīņa vecumā zināja, ka pa vasarām jāstrādā un tamlīdzīgi, ka lielā mērā tas bija vienkārši sakot saviem izdevumiem līdz kaut kādam 16. 17. Gadam. Un tad es vienkārši, tad bija tā situācija, ka vienkārši ir nopelnīts kaut kas un ir strādāts pietiekam ilgi, lai būtu no kā investēt. Tā kā tas bija pirmais faktors. Un varbūt atgādi man, jo tu esi kaut ko atceries, kad sākās indekso, kurš gads tas bija? Tas bija 17. gada vasara. Nu, tad, principā, man ir programmatūra, kas tā kā seko līdz savām investīcijām, un es varu redzēt savu pirmo transakciju, ja, kas bija Google akcija iegāda, man liekas, tas sakrit ar to indekso. Tādā ziņā šāda uzņēma radīšanās, kas man lika apskatīties savu pensiju līmeni, nomainīt viņu vecumam atbilstoši, gāja kopā ar investīcijām. Jo, un tas man lika aizsāka to, kad man ir jādomā ne tikai par pensiju, bet man bija iespēja arī sākt kaut kādas aktīvās investīcijas veikšanas. Savu jā, tad sakrit, indekso bija tāds tā kā sitiens pa muguru, lai es sāktu kaut ko darīt un iespēja investēt. Un burtiski, es man liekas, atceros veltīju vienu nedēļas nogali Redditā. Okay. Redditā, jo personal finance, ja tu spēji filtrēt informāciju, kam var ticēt, kam var neticēt un nezinu, tas man no skolas laika no debašu pulciņiem un klubiem ir iedzīts, ka jāspēj argumentu redzēt no abām pusēm. Izdarīja lēmums, jā, un svarīgi, es ne tikai to izlasīju, bet arī kaut ko izdarīju. Man liekas, ka daudzi cilvēki, kas uzzina kaut ko jaunu vai klausās šādu podcastu, viņi jā, izklausās forši, bet tad saņemies un izdari to pirmo soli. Manā gadījumā toreiz 17. Gadā vēl nebija ieguldījuma konts, bija tas nozīmē bankā atvērt vēstpapīru kontu, veikt pirmo darbību. Un balstoties, tu toreiz izlasītu informāciju, jā, Google akcijas likās kaut kāda pirmā izvēle, un katrs izdara pats savas izvēles, bet man ir tās pašas akcijas vēl aizvien šeit 7 gadus vēlāk. Ok, forši. Tad tev pirmais bija nopirkt kaut kādu vienu akciju, tagad tev pirmais darījums. Pirms tam vēl bija, protams, pārlikt otro pensiju līmeni. Manam vecumam atbilstoši uz 100% akcijām. Jā, jo līdzīgi tāpat kā es, uzsākot savus darba gaitas, man 16 gadu vecumā ielika konservatīvā plānā. Un, man liekas, toreiz atvēra arī, tur bija, 30 eiro uzģenerēta kā peļņā, jo viņš viss ienvestēts ir obligācijās, kas ir nepiemērots man.
Un tad es toreiz pārliku, un tagad 7 gadus vēlāk var tiešām redzēt. Es turpināju būt alga, turpināju būt regulārs iesmaksas, un tur ir labs rezultāts. Bet ar pensiju, otro pensiju līmeni bagāti viens nekļūst. To es arī tā kā agri sapratu, bet tas ir tāds higiēnas faktors, kur vajadzēja sakārtot. Jā, noteikti. Tā ir tāda, vispār runā par pensiju sistēmu, tas ir tāds angliski sakot low hanging fruit, ka tev ir ļoti maz vispār jāieliek kaut kāds darbs tajā visā iekšā, un tev ir ļoti maz vispār jādara, vai nu, kaut kas ir jāsaprot tā patās, bet labā ziņa ir tāda, ka tur tev ir 5-7, cik ir tie pensiju pārvaldītāji šobrīd no galvas vairs neatceros, bet tu ar katram piezvanīt, ar katru aprunāties, izstāstīt savu situāciju, paglausīties, ko katrs stāsta, un te jau tu var sākt to lēmumu pieņemt. Vai arī var pavadīt nedēļas nogala Redditā, lasot visu. Trešo pensiju līmeni arī to es atvēris, vai tas tev... Jā, protams, es, nu, tie ir atkal tie higiēnas faktori, kur ļoti turīgs no tā tu nekļūsi, bet, protams, es izmantoju mūsu likumdošanā atļautās priekšrocības, kad veicot iemaksas līdz 4000 eiro vai līdz 10% no savas bruto algas, tu var saņemt iedzīvotāju nodokļu atmaksu atpakaļ, un to es maksimizēju katru gadu, balstoties uz tiem ienākumiem. Un tātad, jā, man ir trešais pensiju līmenis, man ir dzīvības apdrošināšana, kur darbojās arī tieši šis pats minētais nodokļu iegūms, un es to maksimizēju. Un atkal man gribētu teikt, es esmu runājis ar cilvēkiem, darba kolēģiem un draugiem. Nu, tā kā šis ir, kā tu minēji, low hanging fruit, bet ļoti daudz cilvēku to neizdara. Tāpēc mēs redzam, kad ir reizēm tie cilvēki ir jānoķer tirzniecības centros aiz rokas. Un tā kā ar viņiem ir jārunā, es nezinu, vai tas notiek tirzniecības tur uz vietas, bet nu, ka viņš ieiet telefonā, atver mana Latvija LV un veic šīs darbības un pārvieto savu pensiju pārvaldnieku. Bet man ar to nebija problēmas. Nu, kad es dzirdu informāciju, es spēju arī uz šo informāciju veikt aktīvas darbības. Bet pārāk daudz cilvēku neveic aktīvas darbības. Vai arī viņiem nav sistēmas, kā viņi noklausās kaut ko un izdara vēlāk. Ja? Tu minēji par things, kas ir principā tu do aplikācija, kur tu ieraksti lietas un izdarīši. Jo, ja kāds cilvēks šeit klausās, viņam nezinu, nav sakārtos otrais pensiju līmenis, tai trešais, pieraksti un izdari. Nevis tikai klausies. Tā ir. Un tas par trešo pensiju līmeni vai tām uzkarājušās dzīvības apdrošināšanām runājot, vispār tev ir, nu, tā kā bezmaksas nauda no valsts pēc būtības. Tu veic uzkrājums savai nākotnē, tu investē, tev tā nauda ir ienvestēta, kur nu viņa ir ienvestēta, akciju tirgū parasti, un vienkārši iesniedzot gada ienākuma deklarāciju, tev valsts atskaita atpakaļ daļu no naudas par to, kad tu veic investīcijas savai nākotnē. Un bieži cilvēki jautā vai domā, kādēļ īsti tā ir. Nu, tās pensiju sistēmas strādā stipri līdzīgi īstenībā visur Eiropā, visur attīstītajās valstīs, ka tev ir tā saucama obligātā komponente, kur tev kaut kas krājas caur nodokļiem, kas mums būtu pirmais, otrais pensiju līmenis. Un tad ir brīvprātīgā komponente, kur nu, tu maksā iekšā kaut ko pats, un tev ir nodokļu atvieglojumi par to, lai cilvēks tā kā mudinātu to darīt. Un fakts ir tāds, ja īstenībā sāk pētīt dziļāk, kā tad īsti strādā dažādas pensiju sistēmas dažādās valstīs, tu ātri vien saproti, nu, ka īsti nekur nav pensiju sistēma, kur tev tā obligātā valsts pensiju sistēma vien nodrošinātu labu dzīvi. Un tās valstis, kur mēs redzam tos turīgos, ceļojošos, priecīgos pensionārus, ir tās valsts, kur cilvēki vienkārši ir 30-40 gadus regulāri kaut ko no algas likuši malā, līdzīgos instrumentos kā trešais pensiju līmenis, un daudz, kur vienkārši tās sistēmas ir sakārtotākas, kad pa tevi iemaksas veids darba devējs, vai tev jau paaudzēs, kāds ir to darījis, tev ir kāds, kas to pastāsta. Bet kādēļ es to visu stāstu, jo es atceros, man bija saruna ar man labu draugu, kurš ņem visu šo stāstīju, un es pilnīgi redzēju, kā viņam nu, tā noklikšķēja. Ka viņš man teica, bāc, tas taču ir tik loģiski, nu, kad cilvēki paši kaut ko krāj, paši investē, un tāpēc viņiem ir tā nauda. Nu, kad mēs daudz dzīvojam tādā burbulī, ka mums liekas, kad rietumos tev nu, no zila gaisa pēkšņi ir šeit daudz nauda no valsts, bet nē, tur ir vienkārši tā sistēma sakārtot tā, ka cilvēki to sāk darīt ļoti laicīgi.
Nu, ir atkal mūsu vēsture. Kāpēc Amerikā? Amerikā valsts garantētā pensija ir niecīga. Nu, tur ir paaudžu paaudzēs iemācīts. Tā kā vecmāmiņa mācīja nākamajai paaudzē un tā nākamajai paaudzē, ka tas ir vienīgais veids, kā ilgtermiņā veidot turīgumu plus nekustamais īpašums, kas arī ir ļoti svarīga lieta Amerikā un arī labi ir izgājis. Un kas mums ir? Nu, tā kā mani vecāki un daļu laiku strādāja Padomju Savienības ietvaros, vai no turienes ir kāds uzkrājums, gan arī nekā nav, nekas no tā nav palicis. Un tāpēc viņiem nebija šī pieredze un tas iegums tā ļoti korekti no, jā, viņi strādāja 90. Gados līdz tagad, ka viņi ir tuvāk pensijas vecumam. Nu, bet tas ir varbūt pirmais brīdis, kad ir tāda paaudze, kur tiešām ir kaut ko uzkrājuši. Un tikai tagad mēs redzam, ka tie cilvēki sāk iet pensijās, viņiem jau ir labas pensijas, bet mums nav šis multi paaudžu pieredze aspektā, ka ir jāiegulda pašiem. Amerikā tas ir un citās Eiropas Savienības valstīs tas arī ir. Un es ceru, ka paaudze aiz mums jau būs to pieņēmus kā absolūtu standartu un viņiem būs šis... šis uzkrājums un tā kā turības veidošanas ar tirgiem. Tieši tā. Tu minēji, tad bija kaut kāds tas 16. 17. Gads, kad tu vispār sāki domāt par investīcijām. Tajā laikā Printfuls nebija ļoti kaut kādā tādā aizņemtā straujā izaugsmas posmā? Nu bija, protams, bet tā ir tā kā vienreizē izvēle. Nomainīt pensiju pārvaldnieku ir, es to izdarīju toreiz, un es neko neesmu darījis kopš tā laika. Un katru mēnesi un automātiski tur noskaidās. Un es esmu veicis varbūt nelielas korekcijas savā trešā pensija līmeņa vai dzīves apdrošināšanas izvēlē. Angliski to teikt, set it and forget it. Nu, tā kā automātika ir ļoti svarīga lieta ar daudziem investīciju lēmumiem. Un tā automātika man tur strādā. Un principā mani investīcija lēmumi bija tāds tā kā ekstra interesi un bonus ārpus manas aizņemtās darba dienas fokusējoties Printfulā. Tikai pēdējā pusotra gada laikā es esmu tā kā aktīvāks izvēles teicis, bet pa vidu es teiktu, es darīju tā, ka ja es kaut ko uzzināju darbā vai redzēju darbā, mans darbs pieprasīja būt e-komercijas nozares ekspertam, tehnoloģiju nozares ekspertam, un es redzēju kādas tā kā iespējas pa vidu, tad tās es piefiksēju un, nezinu, pēc darba tā situācija ir, redzi, kad Latvijā beidzās darbdiena, tad ASV tirgi vēl ir vaļā, tad tu vari veikt tirdzniecību līdz vēlam vakaram, teiksim, tā pēc Latvijas laika. Tā kā tās izdarīja tā kā papildus tur pāris, balstoties to, ko es darbā redzēju, un citādi tie bija indeksi. Jo, nu, ja tu esi nonācis tādā situācijā, ka tu vari atļauties maksimizēt trešo pensiju un dzīves atdrošināšanu, tad tev ir jāiet tālāk. Tu nedrīkst ļaut tai naudai vienkārši krāties kontā un ļaut inflācijai viņu sadedzināt. Un tas nozīmē, ka man bija jāatver broker konts un jāieliek kādā indeksā, kas arī ir vienkārši viena lēmuma izvēle, un tur katru mēnesi papildina. Tas ir, par ko jūs tur runājat, bet atkal tik ļoti maz cilvēku to izdara. Man tas liekas vienkārši, bet pārāk maz cilvēku to izdara, un es nezinu, man ir prieks palīdzēt kādreiz radiniekiem to izdarīt viņu vietā, bet reizēm ar roku ir tiešām tas jāizdara, kur ej tur, jāizpildi šo, pēc tam rekur vidi iesniedz to paziņojumu par savu ieguldījumu kontu un tam līdzīgi. Es šo vienkārši ļoti gribēju izcelt, jo ir tik daudz cilvēki, kas saka, man nav laika, tad, kad būs nedaudz brīvāks, tu varēšu paņemt nedēļu off, tur sākt visu lasīt, skatīties, mācīties, bet nu, tu tajā brīdī bija uzņēmuma vadītājs, pārsimts, varbūt pat pārpa tūkstots cilvēku uzņēmumā tajā brīdī jāvada, un tu vienkārši atradi laiku, kad to ielikt savā ikdienā, jo nu, tu nopirioritizēji, ka tas šajā brīdī ir svarīgi, vienkārši paņem izdari, un kā tu saki, domā daudz par automatizācijām, jo tas grūtākais ir iesākt, jo ir, kā man parasti patīk teikt, ka cilvēkiem no vienas puses liekas, ka investēt ir sarežģītāk nekā ir patiesībā, tāpēc viņi nemaz nesāk, citiem atkal liekas, ka ir vienkāršāk nekā ir patiesībā, un tad viņi pieļauj visādas kļūdas pa ceļam. Bet dienas beigās tas ir nu, jautājums vienkārši, kad tu to ieprioritizē savā dienā, ikdienā, un izdara iemācies un tad dzīvo tālāk. Nu, kā es teicu, man bija viens Reddit nedēļas nogale,
kursus es paņēmu. Portugālē es biju atvaļinājumā vienkārši. Nu, tā kā tu visu dienu, nezinu, apskati Lisabonu un vakarā kaut kas jāpaskatās, bet tā vietā, lai skatītos kādu filmu, Netflixā es skatījos kursus un atkārtoju nostiprināju indeksa investīcijas pamatlietas. Jā, es paralēli strādāju par CEO darbu un tas bija aizņemts, bet nu, varbūt man arī tā tēma ļoti interesē, bet tiešām tas nebija daudz laika. Tā kā ir pāris atslēgas lietas, kas ir jāzina par brokeru izvēlēm, ko jūs runājat visu laiku, un ar to pietiek. Bet pārāk maz cilvēki izdara šo pamatlietu. Es esmu ļoti pārsteigts, cik daudz cilvēku, ko es pazīstu, ir gatavi ļoti daudz enerģijas un laika veltīt, lai ietaupītu kaut ko. Nu, tā kā, jā, kuponi un jā, rekur, atlaides. Un... Es šeit ietaupīšu 5 eiro vai rekur, tur būs kaut kāds 100 eiro iegums, un tas viņam paņems tik daudz enerģijas un laika, bet viņi nav vēl gatavi vismaz tikpat laika veltīt, kā nopelnīt vairāk vai ieguldīt. Nu, tā kā, tur ir jāmaina tas mindsets visiem tam cilvēkiem. Tāpēc bieži, kad kāds man pasaka, rekur, es tur dabūju kaut kādu dīlu vai kaut ko. Nē, nu jauki, bet tā kā, kas ir ar to, nezinu, trešo pensiju līmeni, par ko mēs runājām pirms pusgada un gada, un lai, kāpēc tur nekas nav izdarīts. Un tā ir cilvēka arī psiholoģija. Ietaupījums ir kaut kas, ko tu redzi diezgan ātri un uzreiz, bet viņiem ļoti grūti vizualizēt un iedomāties iegumu pēc 30 gadiem. Vienkārši cilvēki vienkārši ir dabiski motivēti labāk īstermiņā, vai viņi domā labāk īstermiņā, un viņiem ir grūti to ilgtermiņa domāšanu dabūt, un nezinu, tas jāmāca skolā, vai, bet, nu, piemēram, kā uzņēmuma vadītājs, es, nu, man bija jābalans abas lietas, mums bija jāsasniedz gan īstermiņa rezultāti, bet, nu, tā kā, piemēram, nu, publiski zināms printful investīciju darījumu, kas bija liels un tamlīdzīgi veiksmīgs. Mēs 3 gadus iepriekš par to sākām domāt. 3 gadus iepriekš aktīvi uzņēmumā veicām darbības, lai sagatavotos šim potenciālam notikumam, kas 3 gadus vēlāk atnāca. Tā kā liela daļa cilvēku nespētu tā, hei, kāpēc es kaut ko darīšu, man būs rezultāti tikai pēc 30 gadiem. Vai nu, tajā brīdī bija 30 gadi, bet vienalga investīcijas ir tādas, un tādas ilgtermiņa investīcijas ir tādas, kur jābūt gataviem un par to naudu aizmirst un neaiztikt un neveikt straujas darbības 10 gadus un cilvēkiem psiholoģiski tas ir ļoti grūti. Mm. Kā tev ir mainījusies tev ieguldīšanas pieeja, ja vispār ir, teiksim, mainoties ienākumiem vai paliekot vecākam, vai tu esi kaut kā citādāk sācis skatīties uz ieguldījumiem vai sācis kaut ko jaunu darīt, ko tu nedarīji iepriekš? Svarīgi nolikt tās bāzes. Nu, es ir godīgi, es nerekomendēju cilvēkam iet ārpus tā trešā pensiju līmeņa dzīves apdrošana, ja tu nespēji maksimizēt to 10% no bruto algas. Nu, jo nav nekas, nav tādas investīcijas, ko tu vari veikt, kas gadā garantē to 20% atmaksu. Nu, nav tādas. Ja? Tu ieliks indeksos, tā nav vēsturiskā atdeve. Bet likumiski mums Latvijā tā ir tā atdeve, ko tu dabū, principā garantēt plus vēl tirgus izaugsmi, investējot trešajā pensiju dzīves apdrošināšanā. Tā kā izdara to, maksimizē, un tad tu ej tālāk. Man bija tā iespēja, ka es to varēju maksimizēt un iet un tālāk. Es tāpat kā, es domāju, daudz citu cilvēku, kur arī nu, pārsvarā darbojās ar indeksiem. Nu, tā kā ir kaut kāda ļoti liela riska ņēmē, bet nu, pārsvarā ir indekses ir atbilda lielākoties cilvēkiem. Pēdējos gados tas, kur ir mainījies, es saprotu, ka hei, visas šīs pamatlietas man ir nokārtotas, viņas ir automatizētas, viņas ir garlaicīgas palikušas, un es varu uzņemties vairāk risku. Es to nerekomendēju citiem, bet es personīgi uzņemos vairāk risku, investējot privātos uzņēmumos, kur ir vieglāk tā kā dabūt atdevi, kas ir labāk par tirgu. Nu, tā kā jūs to arī stāsti, kad nu, būt gudrākam par tirgu ir neiespējami, jo nu, tirgu ir tik daudz, visa informācija ir tur ārā, visi pircēji un pārdevēji ir informēti, tā gluži nav privātajos tirgos. Privātajos tirgos satiekās viens pārdevējs ar vienu pircēju, un tur var tādu vai nu alfu vai arbitrāžu vieglāk sasniegt. Tāpēc mana tā kā, tas, ko es daru šobrīd, es cenšos vairāk ieguldīt privātajos tirgos. Tur ieskicēt, kas ir privātais un kas ir publiskais tirgus tiem, kas klausās un domā, kāda atšķirība. Nu jā, nu publiskajā tirgo, tad tā ir birža, kā Nasdaq vai New York Stock Exchange, kurā
elektroniski tiek savienot pircējiem pārdevējiem, tur katru dienu notiek darījumi par vairākiem miljoniem. Kamēr privātais tirgus ir līdzīgi, tā kā tu pārdod dzīvokli vai māju vai zemi, tu kā ieliec sludinājumu, tu meklē otrā pusē, kura tā zivs tur uzķersies, tad privātajos tirgos tie ir uzņēmēji, kas piedāvā savu produktu, un pretī viņiem dabū vienu, varbūt divus investors, kamēr publiskajos tirgos tur ir runa par tūkstošiem, miljoniem, patiesībā cilvēki, kas pērk viņus. Mm. Un tur tā cena veidojās atkal negociācijas rezultātā. Ja? Tirgū, tad kā ir daudz vieglāk, viņi ir, nezinu, efektīvāki, tur vieglāk tiešām notiek tas, ko ekonomikā mums māca par līdzsvara cenu. Mm. Un kā ikdienā izskatās, es saprotu, tu esi arī daļēji eņģeļu investors, yeah. ka tev ir, tu investē gan caur draugiem Capital, kā investīciju direktors tur, gan arī tu ir privāts investīcijas kā eņģeļu investoram. Yeah. Cik tev reāli aizņem, teiksim, laiku, tu pamani potenciālu uzņēmumu no sākuma līdz beigām, cik tev aizņem laika pieņemt lēmumu, vai šis ir kaut kas, kur tu gribētu naudu likt iekšā vai nē? Mm. Nu, draugiem kapitāli tas ir mans darbs, tāpēc to es daru ikdienā un izvērtēt, investēt uzņēmumus un pēc tam pēc investīcijas, ka ļoti svarīgi arī, kā tu vēl atkal veidojās tā alfa versus publiskajā tirgu, tu esi aktīvi iesaistīts. Tajos uzņēmumus esmu uzņēmu valdēs. Es tur darbojos aktīvi, runāju ar uzņēmumu pārējiem valdes lodzekļiem, vadītājiem. Tas ir citādāk, tas ir tiešām pilnlaika darbs. Bet eņģeļu investīcijas, nu, cilvēki, kas man ir par to runājuši, ir teikuši, ka ir svarīgi, lai arī samazinātu to risku investēt ar kādu kopā, nevis tikai individuāli, tāpēc es visos tajos gadījumos, kuros es piedalījos, es neesmu bijis vienīgais investors, tur ir bijuši citi investori, tie ir bijuši citi eņģeļi vai citi institucionāli fondi, tātad tā arī tu nedaudz samazini risku, un tu samērā lielā mērā uzticies, ka viņi būs veikuši virkni darbības. Privātajās investīcijās, kā eņģeļa investors, tev nav spēks negociēt, piemēram, pašu to tiesisko investīciju līgumu. Tur tu paļaujies, ka to tas lielais fonds tu izdarīs, un tu esi vienkārši kā viens no dalībniekiem tajā sarakstā. Tā kā liela daļa tādu due diligence un tiesisko jautājumu pusi paņem fonds vai sindikāta līderis, un es tikai izvērtēju uzņēmu no tīri no tādas ekonomiskās produktu lietas. Cik daudz tas aizņem? Nu, tas, ja tā ir pilnīgi jauna nozara, tas var aizņemt ļoti daudz. Bet ja tā ir nozara, kas man ir pazīstama, kā piemēram e-komercija, tad diezgan ātri es varu pateikt, hei, man liekas, ka šis ir tas grauds un šī ir tā pelava, ko nevajadzētu aiztikt. Bet nu, ir bijuši nozars, kuras skatos, kur nu, tev ir jābūt tās nozars ekspertam. Līdzīgi kā publiski cilvēkam iesaka investē tur, kur tu to uzņēmu saproti. Saproti, kāds uzņēmums pelnīs. Tad to pašu vajag arī privātajos tirgos, tev ir jāsaprot, un nezinu, var likties, ka šī nozara ir perspektīva, bet ja tu no viņas neko nesaproti, tad neinvestē viņā. Bet, teiksim, ar līdzīgu pieeju tu investētu publiskajos uzņēmumos, vai drīzāk tev liekas, ka privātajos tā iespēja nopelnīt ir krietni lielāka? Es daru to arī publiskajos tirgos. Es publiskajos tirgos man ir arī virkne aktīvās pozīcijas. Bet, nu, tā kā pētījumi rāda, ka tur iespēja man gūt labāku atdevu par tirgu ir mazāk un grūtāk nekā privātajos tirgos. Bet līdzīgas lietas dara arī publiskajos tirgos. Es izvēlos uzņēmumus tehnoloģiju nozarē pārsvarā, jo tas ir, kur es darbojos, tur ir mans zināšanas. Es varu jautāt cilvēkiem, kas šo produktu izvēlās, vai arī mūsu grupas uzņēmumi ir klienti. Tā kā virk no manām pozīcijām, ko publiskas es ņēmis, ir tur, kur es vai mūsu uzņēmi ir klienti. Mm. Un nesen es izgāju no vienas pozīcijas ārā, kuras radīju tur atvēru 17. Gadā un aizvēru tagad. Un viņu publisko tirgu reporti rādīja, ka nu, viss jau ir labi, viss ir kārtībā skaisti, bet nu, es kā lietotājs redzēju, cik drausmīga kvalitāte. Es, nu, tā kā kritusies tam uzņēmumam savā attieksmē par klientiem. Un mans tā kā mērs bija pilns un es pārdevu. Par laimi tas bija vēl ar peļņu, bet tas arī tāds tā kā varbūt mācība, kad nu, nepietiek tikai tas, ko publiski reportē pats uzņēmums, ir jāmeklē eksperti, ir jāmēģina saprast produkts un lietotāju, lai izdarītu lēmumu par tām lietām. Tā kā es to daru arī publiskajos tirgos, pēc pētījumiem nerekomendēju citiem, bet
man gribētu dzīvot interesantāku dzīvi. Jā, nu tas ir, ne, tas ir forši, jo, kā tu minēji, tev jau viss sākās no tāda drošības pilvena uzbūvēšanas, tad pensiju sistēma, tad indeksu fondi un visādas garlaicīgās investīcijas, un bija tāds, okei, okay, nu ko tālāk, ko vēl es varētu izdarīt? Tas būtu līdzīgi, kā tu izēji autoskolu, tu iemācies braukt, nu tad tu piekabi mašīnai dabū, nu es nezinu, moci varbūt, tad autobuss nākamais, kā nu jā, tur tā man evolūcija liekas, varētu iet. Nu vēl vien lieko, es teikšu, ļoti svarīgi ir tā kā mēneša vai kādā citā regulatāte apstēties uz savu aktīvu sadalījumu. Un tās aktīvās investīcijas, kas ir privāti vai publiski, es veicu normālās saprātīgās procentuālu ietvaros no manām kopīgajām aktīvām izvēlēm. Kamēr indeksa fondi, pensiju līmeņi, dzīvības apdrošināšana sastāda man to drošo pamatu, tad ir kaut kāds, nezinu, pieaugums vai citi resursi, kas tev parādās, ar kuriem tu vari aktīvi eksperimentēt. Es esmu investējis arī fondos, ja? Un es ir labi redzēt fondu menedžeris, kurš saka tā kā, hei, es esmu tur venture capital fonds, es tev atgādinu, ja tu nāc pie manis investēt, tas ir šis, ir, ko es tev varu piedāvāt, bet nedod dievs investēt tur 30-40% savus aktīvus manā aktīvu klasē, nu tas nav. Jo risks milzīgs vienkārši. Risks jā. Milzīgs, jā, jo lielāks risks, jo teorēs lielāka potenciāla atdeve, bet... Ir dažādi pētījumi, bet principā, nu ne pētījumi vai ieteikumi, cits saka 5 līdz 15% no aktīviem varbūt alocēt privātajos tirgos un vairāk nevajadzētu iet. Un es cenšos kaut kādām šādiem ieteikumiem pieturēties un neaiziet pārāk daudz tur, bet pamatā ir tas, ka tu vispār apzinies, kas tev kur ir. Nu, kad tu izveici šo Excelīti, tur, kas man kurā bankā ir, kas man stāv tur, jo redzat, mēs otro pensiju līmeni, tu dabūs pie 65 gadiem, bet tāpat tā ir tā daļa no tava networks, ja, tavs, un tur jāpieskaita tas tajā aktīvā, ok, tu zini, tas ir tas, ko es varu rēģināties tur, un re, kur man trešais, un re, kur man dzīvības apdrošināšana, ko tu vari izņemt pēc 10 gadiem, un tad saprot, ok, balstoties uz šo, man izstāsta, ka es varētu vēl 5% alocēt citur, mani 5% ir šitik eiro izteiksmē, ok, ko es to naudu varu izdarīt? Vai es varu piedalīties privātajos tirgos vai kaut kur citur? Iespējams, nevar. Un tad tev, bet es tik un tā gribu, nu tad tev jāiet publiskiem tirgiem. Nu tad tāds, kā saka, tāda fun money, ja to tā var nosaukt, tā, ar ko var riskēt vairāk. Un tā ir arī pieeja, ko mēs cenšamies cilvēkiem visu laiku iestāstīt, kad tev ir jāsāk ar kaut kādu pamatu, bet es esmu novērojis, kad tās garlaicīgās investīcijas, kas ir tie indeksu fondi un trešais pensiju līmenis, viņas piesaista cilvēkus, kuri ir jau savā karjerā uz kaut kādas labas trajektorijas. Viņi zina, kad karjera vai tas bizness būs tas breiks viņiem dzīvē, un pagaidām viņi negrib, lai nekas no tā novērš uzmanību, bet naudiņa kaut kāda nāk, tāpēc viņi zina, ok, es pagaidām lieku indeksos un tikmēr strādāja pie savas karjeras, un tad, ja cilvēks nonāk brīdī, kur to es šobrīd, kad ir brīvais laiks varbūt vairāk, varbūt nav, es nezinu, bet ir arī kaut kādi pamati sakārtoti, un tad domā, ok, kas tad ir tas nākamais solis, tikmēr cilvēkus, kur uzraujās uz visādiem, hei, nāc pie manis treidot, un tur pelnīsi neadekvāti liels procentus. Šādus cilvēkus uzrunā, šādus cilvēkus uzrunā tie, kuri pēc manas pieredzes ir kaut kur iesprūduši dzīvē, un viņiem tā kā īsti nav skaidrs, kā ar to savu darbu vai karjeru viņi to breiku dabūs, un viņiem liekas, ka, nu, šis treidera noslēpums vai šī aktīvā investīcija vai tas viens coins, ko es nopirkšu vai NFT vai vēl kaut kas, ko tur es ielikšu naudu, izcelšu loterijas biļeti un tad būs dzīve kārtībā. Un tā ir tāda lieta, ko es esmu arī priekš sevis ļoti prātojis un mēģināju saprast, nu, kā var cilvēks mēģināt ievirzīt tajā pareizajā domāšanā, nevis uzreiz mesties uz tām riskantajām investīcijām, bet sākt ar to garlaicīgo. Un tad, kad tas ir sakārtots, tad skatīties, vai man interesē tās riskantās vispār vai ne. Jā, nu liela daļa cilvēka raujās uz to ātro vieglo naudu. Viņi nu, reizēm nopelnā ātro vieglu naudu, un tad viņi neieguldu viņi tajās garlaicīgās ilgtermiņu lietās. Nu,
Tas iet atpakaļ pēc to psiholoģiju. Pārāk maz cilvēki domā ilgtermiņā, viņi nespēja vizualizēt to, nu, ko viņi vēlās tur savos 50-60 gadu vecumā, un viņi iet uz šām īstermiņa aktivitātēm, jā, tur kripto un tam līdzīgi. Bet jā, pamatā nav tāds ātrs vieglas naudas. Jā. Es esmu, nu, savu lielāko daļu karjeras pavadīju veidojot Printful, 10 gadus, 10 gadi, ja, un mūsu investīcija darījums bija 8. Gadā. Un vēl pirms tam es 4 gadus nostrādāju draugiem grupā, tā kā man bija 12 gadi jāpavada strādājot intensīvi, līdz notika pirmais darījums manā dzīvē ar uzņēmumā, kur es strādāju. Un tā kā, nu, es nezinu, ko par to domā kāds jaunietis, kas to dzird, bet, nu, tā kā varbūt šeit ir lēmums arī, hei, var sasniegt, bet gatavojies, ka iespējams 12 gadus tev pēc vidusskolas beigšanas būs jāstrādā, un tad varbūt pēc 12 gadiem kaut kas sanāks. Kas jau būtu ļoti ātri. Nu, tas jā, patiesībā būtu ātri, bet liela daļa cilvēka pastāst man, kā es varu nopelnīt divos gados. Nav tāds. Tieši tā, nav tāds. Tu naudu pelni darbā vai biznesā, tad tu nopelnīji to, investēji vispirms, lai pasargātu pret inflāciju, pavairot laika gaitā, un pēc tam var sākt skatīties uz kaut ko sarežģītāku vai lielāku. Un tās privātās investīcijas, ko es minēju arī, tur es arī attiecos uz viņām, ka tas ir 10 gadu visticamāk minimums. Jā. Ir pētījumi, kas rāda, ka tā kā riska kapitāla fonda atdevis labākā ir starp 12 un 15 gadu. Nu, tā kā, tāpēc, kad jau es šobrīd ilgstoši domāju ilgtermiņā, es esmu gatavs investēt reizēm riska kapitāla investīcijā vai fondā ar to apzināšanos, ok, es tur būšu, bet es atdevu sagaidu pēc aptuveni 12 gadiem. Nu, ātrākais. Jā, visi nepacietīgi esam, negribās nevienam tik ilgi gaidīt, bet ir interesanti arī paturot prātā. Man liekas, bija citāts no Morgana Housela naudas psiholoģijas grāmatas, kur viņš minēja, viņš stāstīja par saliktajiem procentiem, un ar saliktajiem procentiem ir interesanti, kad pirmos 10 gadus viņi ir garlaicīgi, tev ir sajūta, ka tur īsti nekas nenotiek. Nākamos 10 gadus viņi dod sajūtu, ka tev liekas tā kā, oh, wow, kaut kas tur notiek. Un vēl nākamos 10 gadus ir, nu, liekas, tāds pilnīgi insane, kā tā nauda, kā tā nauda turpina augt. Yeah. Tāpēc tā kā, tas ir ļoti svarīgi pavadīt pēc iespējas ilgāku laiku tirgu. Tā kā mani publiskajos tirgos es investēju 7 gadus ar tādu apzinātību, bet 7 gadu laikā ir notika 2018. Gada akciju kritums, korekcija, teiksim tā, 2020. Gada Covid krīze ar kritumu un pēc tam izaugsmu, tad 2022. Gada tehnoloģiju akciju sabrukums, un es esmu tikai ļoti priecīgs, kad 7 gados jau notika tāds trīs lielas korekcijas un kritumi, un tas tā kā, nezinu, nostiprināja mani kā investoru psiholoģiju nepārdot tajos brīžos. Un, jā, un tas ir vajadzīgs. Tā kā katram, kas sāk, nevien tu sāc, bet es aicinu viņiem pēc iespējas ātrāk piedzīvot pirmo krīzi, kritumu, nepārdot, un tad jau viņiem būs vieglāk palikt 20-30 gadu tirgos. Tā ir. Mēs īstenībā jau esam nonākuši pie mūsu pēdējā jautājuma šodien. Un tas ir jautājums, ko es uzdodu visiem viesiem. Kas būtu kaut kāda viena grāmata, kuru tu tiešām gribētu, lai viens izlasi, kas ir tāds, ko tu esi izlasījis, un tu viekšā nu pilnīgi grauž kaut visi cilvēki šo zināt? Nu, es esmu dažādas grāmatas rekomendēju cilvēkiem dažādās pozīcijās, bet viena grāma, ko es visvairāk rekomendēju, ir tevis jau pieminētā Getting Things Done no Davida Allena. Man šeit ir latviski arī mērķu sasniegšana pieejama, latviski nopērkam. Nu, tā ir grāmata, ko es izlasīju 18 gadu vecumā. Es esmu pārlasījis vairākas reizes. Balstoties uz to grāmatu, es arī nopirku 18 gadu vecumā savu pirmo to-do aplikāciju, kas saucās Things, ko tu arī pieminēji, un to es saucu par savas dzīves labāko investīciju. Viņa maksāja $60, ja, 18 gadīgam jaunietim tas bija daudz toreiz ar savu kabatas naudu. Un jā, un tagad jau, nezinu, vairāk 15 gadus vēlāk, tā ir grāmatas tā kā mācības plus aplikācijas un sistēmas, ko es ieviesu tagad, ir tas, ko es rekomendētu visiem cilvēkiem, un jo ātrāk, jo labāk. Noteikti, tā ir
viena grāmata, ko es būtu gribējis, ka es izlasīju 18 gados, izlasīju, man liekas, 28, bet tāpat nav par vēlu. Super! Ja cilvēki grib kaut ko par tevi uzzināt vairāk, kur tu esi aktīvākais, kur viņi var skatīties? Jā, es LinkedInā laikam vislabāk man rakstīju. LinkedInā ir profils, tur reizēm es kaut ko uzrakstu, atbildu ziņām, ja man cilvēku uzraksta. Man ir arī mājaslapa, un kur arī var atrast man e-pastu un to pašu LinkedIn profilu. Super, forši, Dāvi, paldies. Tiešām bija ļoti interesanti un ļoti, ļoti noderīga saruna. Paldies.